Lai palielinātu meža stādu ražošanas jaudas, 2020. Gadā tika uzsākta Latvijas valsts meža jaunākās kokaudzētavas mežvidi būvniecība Madonas noda Jaunkalsnavā. Jo šajā pavasarī tika realizēti pirmie mežvidos izaudzētie priedes ietvarstādi 2,5 miljonu stādu apjomā. Šobrīd, līdz ar jau esošajām 5 siltumnīcām un āra poligoniem, mežvidos top stādu šķirošanas un apstrādes kompleks. Mēs metodiski savus stādu audzētavus attīstam. Un šeit, nu, lai apmierinātu gan vietējo pieprasījumu, gan arī uz eksporta tirgiem skatītos, un, protams, arī nu, pašu tajā selekcijas darbā tam ir ļoti liela nozīme, jo tie stādi, ar kuriem mēs strādājam, tie ir ģenētiski ļoti augstvērtīgi un prasa arī attiecīgi aprūpu un apstākļus. Pēc kādu pusotru gadu jau, apmēram, šis objekts būs gatavs un nu, arī sniegs savu ieguldījumu Latvijas valsts meža kopējā attīstībā. Topošajā kompleksā 8000 kvadrātmetru platībā atradīsies ražošanas telpas, stādu saldētavas un kokaudzētavas administratīvās telpas, papildus paredzēta inventāra un tehnikas uzglabāšanas noliktava, inženiertīklu izbūve un teritorijas labiekārtošana teju 3 hektāru platībā. Tas ir jaunas darba vietas, sakārtota infrastruktūra šajā kokaudzētavas teritorijā nebūs tikai stādu ražošana, bet šeit arī ir doma, ko paaugstināt mums sēklu ieguvi, tātad šeit iekšā teritorijā būs arī bērs sēklu plantācija, pārākās pakāpes, kas mums arī vajadzīga, lai mēs varētu izauzēt kvalitatīvus stādus. Kā arī tas, ka mēs tos stādus, ko mēs saražojam, mēs varēsim piedāvāt klientiem viņiem vēlamajā laikā, jo patreiz bez glabāšanas iespējām un bez šķirošanas iespējām, kādas viņas ir normāli. Mēs viņus šķirojam pa taisno no laukuma vedam projām klientiem. Tagad būs tā iespēja, ka mēs viņus sašķirojam, noliekam glabāšanā dzesētavās, saldētavās. Tātad pēc pieprasījuma mēs viņus ņemam ārā svaigus stādus, kausējam vaļā un jau pārdodam jums jebkurā laikā. Redzot, ka viss notiek tiek centralizēts, ka daudz kas aizplūst projām uz Rīgu un arī no pagastiem un novadiem tiek noņemts un tiešām centralizēts, tad šādas vietas, kas tā kā paplašina mūsu reģiona iespējas, ir brīnišķīga iespēja mūsu iedzīvotājiem, kuri var atrast darbu. Kalsnavas pagasts ir liels, Kalsnavas pagastā ir ļoti daudz dzīvojamā fonda, kuros var piedāvāt darbiniekiem, tā kā arī iedzīvotāju pieplūdums līdz ar to ir gaidāms, jo kā mēs dzirdējām izskanēja, ka trūkst arī darba roku, tā kā priekš pagasta un priekš novada tas ir ļoti liels iegūms gan finansiāli, gan cilvēku ziņā. Un prieks, ka tādas lietas pie mums notiek, un mēs ar lielāko prieku nākam pretī un atbalstām. Būvniecības darbi uzticēti SIA Selva būve, kas topošo kompleksu vērtē kā būvniekam interesantu objektu. Uz kopējā būvniecības fona tas atšķiršoties gan vizuāli, gan ar pieeju izmantot vietējo resursu koku. Kā paredz projekts, objekta celtniecībā tiks izmantots vismaz 600 kubikmetru koksnes, kas tiks kombinēts ar metālu un betonu. Ar to mēs arī gribam demonstrēt, ka Latvijas valsts meži rūpējas arī un saprot savu šo misiju būt arī par no, līderi tādā ziņā, strādājot gan ar atjaunojumu resursu, kas ir koks, un guldīt to arī iekšā būvēs, kuras mēs paši izmantojam. Kā uzsver Pēters Putniņš, mērķis ir palielināt jaudu par 21% un jau pēc 2 gadiem sasniegt 68 miljonus stādu gadā. Mežvidu uzdevums ir audzēt priedes un egles ietvarstādus, nodrošinot vietējo pieprasījumu, kā arī nākotnē atkarībā no pieprasījuma eksportu uz Igauniju un Zviedriju. Protams, tas ir ieguvums Latvijai, novadam Madonai, un tas ne tikai ieguvums ir valstī pašvaldībai, bet arī privātajam biznesam. Jo ar šo būvi, ko pabeigs tā kā nākamā gada vasarā, Latvijas valsts meža īstenos to solījumu, kad kvalitatīvs izaudzēts stāds pietiks ikvienam, un mēs uz to tiecamies. Un tad, protams, pietiks mums, pietiks eksportam, visiem pārējiem varēsim domāt par to zaļo kursu, zaļo nākotni, par ko viss tik ļoti stāsta. Šis ir tas finiša posms tam projektam, ko mēs uzsākām ar stādu apjomu palielināšanu Latvijas valsts tirgumu. Un šis bija mums tās no tiem beidzamajiem posmiem, kas mums bija jāaizdara, lai mēs to pilnvērtīgi varētu darīt. Un tātad šo stādu apjomu Latvijas tirgu, ne tikai Latvijas tirgu, bet kopējo saražoto stādu apjomu, palielināt pa 15 miljoniem stādu gadā. Jāuzsver, ka Latvijas valsts mežu pārvaldībā ir Eiropā modernākās kokaudzētavas, kurās no īpaši atlasītām sēklām audzē kvalitatīvus stādus. Pagājušajā gadā tie bija teju 57 miljoni stādu, no kuriem 13 miljoni tika eksportēti, savukārt visi pārējie izmantoti Latvijas mežu atjaunošanai. Katra nozāģēta koka vietā mēs iestādām divus, tas ir viens, un otrkārt, ja mēs tikai abstrahējamies pat no privātajiem meža īpašniekiem, ja mēs uz Latvijas valsts mežiem skatāmies, tad mēs katru gadu nocērtam ievērojami mazāk nekā
mežs atjaunojas. Latvijas valsts meži katru gadu visās mūsu programmās ļoti liels līdzekļus tērē, lai atjaunotu mežu. Sākot jau ar selekcijas darbu, mežkopība, milzīgs, teiksim, tāds klasters, nu, tāda funkcija LVM ietvarā, ja, kur kamēr jau līdz tai ciršanai nonāk, ļoti liels darbs tiek ieguldīts. Ja, un tas viss ir meža resursu atjaunošanas vārdā. Es domāju, ka mēs ievērojam vairāk dabai dodam nekā paņemam. Jāpiebilst, ka kokaudzēta audzēto spriežu un egļu ietvarstādus, kas ir pieprasīti mežsaimniecībā, ir ērti stādīt ar rokām, izmantojot speciālus stādāmos stobrus, turklāt tie ir piemēroti arī mehanizētai stādīšanai, kas nākotnē ieņems aizvien nozīmīgāku vietu meža atjaunošanā. Sandra Zariņēvis, Cāzars, RTV.